Cik jocīga sajūta. Runāt par spēku, tik stipru sieviešu klātbūtnē. To jūsu spēku var fiziski šeit just. Patiešām. Es biju šeit atbraukusi vakar, kad visi šie krēsli bija tukši. Un tā bija pilnīgi cita sajūta. Es kādreiz brīnījos, man draudzene Rēzī Kalniņa saka, ka var just skatītāju enerģiju. Un patiešām tā arī ir. Var just, jūs esat brīnišķīgs. Un man ir mazliet baila. Runājot par sievietes spēku. Kādreiz es domāju visu savu apzināto sievietes mūžu, ka sievietes spēks ir tās vājumā. Ka sievietes spēks ir murrāšanā, ka sievietes spēks ir skaisti izskatīties, ka sievietes spēks ir iedvesmot. Bet šobrīd man ir pilnīgi skaidrs, ka tas nav tikai tas. Jā, tā ir, bet tā ir maza daļa no patiesības. Ir vēl otra daļa, ka sievietes spēks ir. Spēkā ir spējā iet un darīt un nebaidīties, būt drosmīgai, nekad neapstāties. Un tad, kad ir slikti, tad tas, ko es daru, ja man pietiek spēka, es uzvalku augstspēšu kurpes, es uzkrāsoju sarkanas lūpas, un viss man saka, o, tu tik labi izskaties. Bet īstenībā man citreiz ir slikti. Bet tā ir mana formula. Tā mana spēka formula ir tāda, ka nav jau arī izvēles. Man ir bērni, man ir darbs, ko es ļoti mīlu, un kura priekšā es jūtos atbildīga. Un man nesat visus jūs. Visi tie brīnišķīgi ēpasti, ko jūs rakstat, visi tie īsie ziņojumi Instagramā vai Facebookā, katrs mazais laiks ir mana aizrautība, mana deksme ar to, ko es daru ikdienā, veidojot šo zīmolu. Bet tas ir tikai šodien. Es gribu mazliet pastāstīt par to, kā tas izveidojās šos 11 gadus atpakaļ. Mēs nākamajā mēnesī svinēsim 11 gadus no brīža, kad mazais sokboks veikaliņš vēra durvis Brīvības ielā. Un sākumā tur nebija ļoti daudz cilvēku. Faktiski bija tikai mani draugi un daži garām gājēji. Tad bija vēl tie, kas apstājās, jo blakus varēja noparkot automašīnas, un es gāju ārā no veikala un ņēmu aiz rokas un teicu, vai jūs lūdzu varat ienākt iekšā un paskatīties, kāda es esmu izveidojis veikalu. Tur ir sieviešu zeķis, vīriešu zeķis, kompresijas zeķis. Jo es tajā brīdī ticēju, ka sievietes laime ir atkarīga no zeķēm. Jo sievietes gaita zeķēs ar zeķturi ir pilnīgi cita. Sievietes gaita darbā, kad viņa dodās pie priekšnieka uz svarīgajām pārunām, un viņa ir mežģīņu zeķis, un viņa pārliekāja par kāju. Tā ir pilnīgi cita sieviete. Un tās, kas to zina, Inga, varbūt tu kaut kur esi, mēs par to nesen runājām. Tās zina šo stāstu. Un tā ir mana pārliecība, ka mēs kā sievietes varam šos ieročus izmantot. Viņi paši par sevi neko nenozīmē. Tas nepadarīs mūs nekādā veidā veiksmīgas, nekādā veidā laimīgas. Tas vispār neko neatrisinās. Tā tikai ir tāda viena maza iespēja, kur es izmantoju brīžos, kad man vajag kaut kur pasmelties spēku. Un tos daudzos gadus atpakaļ, kad mana pārliecība bija, ka zeķis ir visas laimes avots, interesanti lietas, katru gadu savā dzimšanas dienā rakstu plānu uz nākamo gadu. Kā jau droši vien liela daļa no jums. Un es nesen šos plānus atradu, un tajā gadā, kad ir izveidots sokboks veikals, tā tad ir viens apaļš gads nostrādāts, man ir tāds ieraksts. Es vēlos, lai zīmols sokboks būtu pasaulē slavens modas zeķu zīmols. Šodien es ar šīs dienas acīm skatos, domāju, pilnīgi traka. Kāds absurds, kas tas tāds? Bet tajā brīdī es biju pilnīgi pārliecināta par savu taisnību. Neviens man nevarēja apturēt. Es vienkārši zināju, ka sievietes laime ir tajās zeķēs. Un mēs izveidojām kolekciju un piedalījāmies modas skatē. Tikai pa starpu vēl bija maz tāds lēmums. Mēs nevarējām dabūt piekrišanu, lai mums atļauj modas skatē piedalīties, jo mums teica, ka tas nav iespējams, jo neviens nerāda zeķu modi.
Bet kad šī piekrišana bija dabūta, tad es gāju mājās, domāju, ak, Dievs, tā. Es tagad rādīšu modes zeķu, modes skati. Bet kas notiks ar krūtīm? Zeķis skaidrs, zeķi tur saprotams, bet kas notiek ar krūtīm? Un tā radās pirmie bodīji, un tā radās pēc tam pirmie peņuāri, jo otra man pārliecība un iedvesmas avots ir vilkt mugurā kaut ko plīvojošu, jo veids, kā plīvo zīds, nekas ar to nevar salīdzināties. Veids, kā zīds plīvo vējā, kad jūs ejat pa ielu, ir viens no maniem iedvesmas tādiem avotiem. Iespējams muļķīgi, iespējams banāli, bet tas ir tas, ko es izdaru, tad, kad jau pārējais viss nekā nedarbojas. Un tā, apmēram ap to laiku jau jūs vai jūsu paziņas kaut kur sāk dzirdēt šī te zīmola, toreiz Zogbox, nosaukumu. Tad mēs viņu pārdēvējam par Amoralu. Un tad nāk viens tāds būtisks pārbaudījums, kad es teicu, nē, iespējams, ka tā mana spēka formula nav pilnīga ar to, ka tur ir vājums. Ka iespējams, mana spēka formula ir mazliet savādāka, vai viņa ir jāpapildina. Un es arī zinu noteikti, ka tas, ko es domāju šobrīd par savu spēka formulu, arī tas mainīsies, jo es mainīšos. Vienkārši šis laiks man būs jauna pieredze, jaunas zināšanas, tas nozīmē jauni klupieni, no kuriem es obligāti piecelšos. Un mainīsies arī mana spēka formula. Bet līdz tam brīdim, kamēr es esmu vēl tajā pārliecībā par to, ka tajā vājumā ir spēks, kādā trešdienas pēcpusdienā mūsu birojā, kur mēs strādājam kopā ar ražošanu, varbūt jūs atceraties, Antonijas ielā bija melna māja ar uzrakstu Amorāli, un mēs tur brīnišķīgi dzīvojām kopā birojas un ražošanu. Kādā pēcpusdienā pie manis atnāk mājas īpašnieka, viņa saka, ka ir avārijas stāvoklī, un no šīs ēkas jums rīt ir jāevakuē cilvēki. Jums kā vadītājām, es domāju, ka ir saprotams tās sajūtas. Jāevakuē cilvēki, tur ir ražošanas telpas, viss ražošanas aprīkojums. Cilvēki, pasūtījumi, termiņi, visi drošības apsvērumi, es biju tādā šokā, ka es sāku smieties tajās pārunās, kad man teica šo jaunumu. Es vienkārši smējos, teicu, labi, ok, vai tur var kaut ko darīt, vai mēs varētu rīt neizvākties, bet pēc mēneša. Viņa teica, nē, ēka ir avārijas stāvoklī, tas ir bīstam dzīvībai un ir jāevakuējās. Es teicu, ok. Izgāju no kabineta, sasaucu savus kolēģus, teicu, manas mīļās meitenes, jūs tagad varat paņemt telefonu, uztaisīt pēdējo selfiju un sapakot mantas, jo mēs rīt pārvācamies. Viņas man saka, uz kurieni? Es saku, es nezinu. Un es nezināju. Viņas palika pakoties, es izgāju ārā, tajā laikā ziedēju magnoliju pie mūsu ieejas durvīm. Es gāju ārā un vienkārši asaras acīs, un es domāju, un man nav nekāda risinājuma, es nebiju gatava tādam pavērsienam. Es domāju, ko nu? Un tas bija tas lūzums, kad es sapratu, nē, mans spēks ir lielāks par vājumu. Un nē, es nepadošos tik vienkārši. Mani var iespiest stūrī, mani var nospiest uz ceļiem, ar mani var visu ko izdarīt. Bet es vienkārši negribu padoties. Katrai ziņā es negribu padoties tik viegli. Un es vienkārši pacēlu kājās visu cilvēks, ko zinu. Visiem rakstīju ziņas, visiem zvanīju. Tātad ir jāatrod ražošanas telpas. Nodošanas, pasūtījuma nodošanas termiņi nedrīkst tikt kavēt, jo jūs zinat soda naudas. Un viss ir saprotams jums kā vadītājām. Un tajā brīdī notiek magic. Tā bija trešdiena, trijos es uzzināju. Pulkstens 11.
Es parakstīju, 11. naktī es parakstīju īres līgumu, es atradu telpas ražošanai, kur bija vajadzīgās elektrības jaudzes, kas atradās pirmajā stāvā, kuras bija nepieciešamajā izmērā. Nākamajā dienā, 9:00, piebrauca smagās mašīnas, viss tika sakrāmēts iekšā, un piektdienu no rīta mēs jau šuvām jaunajās telpās. Protams, man ir mazliet iesirms, matu, momentiņš. Bet man ir tā sajūta, ka es varu izdarīt, zināmā mērā, neiespējamo. Un man ir tā sajūta, ka komanda aiz manis stāv, un viņi zina, ka gadījumā, ja būs tāda situācija, mēs noteikti kaut ko izdomāsim. Nu, nekas, ka birojas mēnesis strādāja no mājām un satikāmies mēs kafejnīcā. Bet ražošana šuva vajadzīgajā laikā un apjomā pasūtījumus mēs nodevām, tad, kad tie bija jānodod, un mēs ieguvām brīnišķīgu dzīves mācību. Un es zinu, ka tās vēl nav beigas. Es zinu, ka savā spēka formulā es pierakstīšu vēl klāt, jo es tikai meklēju līdzsvaru starp to, kā būt brīnišķīgai mammai, ar visām tām neizdošanām, kas man ir, ar visiem nokavētajiem pulciņiem un neizlasītajām pasakām un neuztaisītajām brokastīm. Es zinu, ka es meklēšu līdzsvaru savu kā sievietes līdzsvaru, kad man ir grūti atrast laiku sev, man ir speciāli tas jāieplāno, un es zinu, ka nedrīkst neieplānot, un es zinu, ka es meklēšu arī līdzsvaru savai kā profesionāls izaugsmē. Jo arī tur es esmu ceļa sākumā. Bet es nekad negribu pamest to, ko es daru. Jo es ticu, ka tieši zīmols Amarala ir tā sievišķības, brīnišķīgā piedzīvojuma vieta, kur gadījumā, ja kādam ir grūti, tad var vienkārši ienākt un pasmelties to mazo daļu sievišķības. Paldies jums liels, un lai jums izdodas atrast savu šā brīža spēku formulu.